Re, viss ēters ir te! Intīmi par grāmatām. Tā šo izdevumu ir nodēvējis tā autors, bijušais politiķis Andrejs Paņķiļējevs. Viņš ir kaislīgs grāmatu lasītājs un sākotnēji izlasītās grāmatas komentēja soctīklos. Tagad šīs īsās kritikas ir publicētas apgādes zvaigzne ABC izdevumā. Tā ir tāda kā grāmatvedība, saprotiet, jūs kaut ko izdarat. Un laikam varbūt man ir tāds raksturs, man vajag tādu plauktiņu sakārtot ar manām izdarītajām lietām. Un šie ieraksti par grāmatām bija šī te mana vēseles vai lasīšanas grāmatvedība, ja tā var teikt. Andreja Paņķiļējeva grāmatā ir apkopotas refleksijas par 70 pasaules un latviešu rakstnieku darbiem. Pārsvarā par prozu. Tur ir gan klasika, Tolstojs, Dikens, piemēram, Kafka, gan arī mūsdienu literatūra, gan ārzem literatūra, gan arī mūsdienu latviešu literatūra un mūsdienu latviešu rakstnieces, man jāsaka, jo mums pamatā šobrīd izskatās, ka raksta sievietes darbs. Tātad arī pa tiem manas pārdomas tur ir, jā. Šajās pārdomās autors atklāja grāmatas sižeta līniju, pavērsienus, varoņu raksturus un savu vērtējumu. Tādēļ nereti tie var noderēt kā vispār izglītojoši teksti. Bet varbūt tas arī labi. Nu, cilvēks apmēram zina kaut kādas pamata idejas, kas tur ir. Un varbūt kaut kādā dzīves situācijā viņš pēkšņi nolem pie kaut kā no tā atgriezties un paskatīties. Turklāt šo darbu Andrejs Paņķiļējevs publicē laikā, kad konkurencē ar citiem medijiem grāmatas nevienmēr ir populārākais laika pavadīšanas veids. Es neesmu tas cilvēks, kas briesmīgi tagad rās tur jauno paaudzi, ka viņi nelasa un tā tālāk. Nu, laikmets virzās tajā virzienā, kurā viņš virzās. Bet es šobrīd esmu priekš sevs izvēlējies šo marginālo minoritātes grupu grāmatas lasītāju. Un es lepns par to, jo tagad piederēt pie kaut kādām grupām ir ļoti moderni. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.